Laiks ir iztecējis. Man vajag informāciju. Ceru, ka neliksiet man vilties. Marta ieguvusi grādu jurisprudencē. 5 gadus strādāja kioskā. Reinholds visu savu dzīvi veltīs dejošanai. Bāros. Viktorija fiktīva laulību rezultātā nokļuva Latvijā. Bet viņi tika pamanīti. Un jau 3 gadus strādā Vijas Poikādes uzdevumā. Izspiegot savu klasi. Eģus tic gulaša dievam un ceturtdienās vēro saulrītu. Sveiks, Eģu! Sveicināti! Eģu, mēs atradām tavu vēstuli. Kādu vēstuli? Mēs atradām tavu motivācijas vēstuli. Cilkātnes Ragana un Burju skolai. Ak, tad to, jā. Mums diemžēl nāksies to nolasīt. Droši. Es vēlos pateikties mācībām jūsu augstskolā, jo Cilkātnes diploms tiek augstu vērtēts. Maģija mani vilinājusi jau kopš bērnu dienām, kad centos pārvērst ūdeni alū un vārdas par skaistām princesēm. Jāteic, ka dažreiz mani eksperimenti daļai izdevās, bet neviens tos nespēja pienācīgi novērtēt. Es viens pats drosmīgi cīnos pret ļaunajiem tumsas spēkiem, esmu pat saķēries cīņā ar pašu Voldemortu. Ja jums rodas kādi jautājumi, droši sūtiet pulci. Ceru uz drīzu tikšanos. Es cieņu Eģus maģiskais romāns. Eģu, tas nav arī viss. Eģu, saproti, tu apdraudi apkārtējos cilvēkus. Saprotiet, kad es viņu notveršu, visa burvju pasaulē mani atzīs, es būšu viens no viņiem. Bet tu apdraudi ne tikai sevi, tu apdraudi ne tikai viņus, bet arī sevi. Jūs pārspīlējat. Jā, saprotiet, Tobijs aizslēdza to ieeju 3 reizes, bet tas neko nepierāda. Saprotiet, es jau kopš bērnības ticu maģijai, es zinu, es esmu burvis. Un es vienmēr zināju, man vajag to, es cīnīšos, bet visi apkārt teica, nē, tev nekas nesanāks, maģija neeksistē, bet viņa eksistē, un es pierādīšu, un es piepildīšu visus savus sapņus. Katrīna un Kristiāna. Viņas aizmāršības pēc sajauc savus vārdus un mazgā viena otrai zobus. Meitenes, jums patīk baskot skolu? Jums patīk būt kopā? Jums patīk baskot skolu kopā? Ļoti iespējams, ka meitenēm vienkārši nepatīk skola. Nē, es tās liekas kaut kas cits. Nu, labi. Patiesībā mēs katru nedēļu dodamies. Iepirkties. Mēs dodamies iepirkties. Nu, nezinu. Nē, mēs dodamies katru nedēļu uz Krievijas robežu. Pie vectēva. Mēs braucam ciemos pie vectēva. Interesanti. Ko tad jūs vectēvam vadat tajās kanniņās? Jā, ko tad mēs vedam kanniņās? Kā? Mēs tajās kannās no vectēva vedam Jā, bērnu sulu, zinām. Visa pilsēta ar to sulu savas mašīnas darbina. Nē, šitas ir jāsūdz valsts ieņēmuma dienestā. Tieši tā. В наших песнях и новый смысл на старом месте уже нашли, он правду есть там красно звучит на весь дух у нее красавицы, что любуется своим бельем с кремом на лице, перед зеркалом кривляется, танцует, прямо супер, такого не увидишь в клубе. Правду попало, что за них
Anna. Sabiedriskajā transportā nelaiž sēdēt vecākus cilvēkus. Anna, varbūt tu vēlies ūdentiņu? Nē, ko jūs? Man negluži nekāsētas ūdens. Nu, neuztraucies, mums ir arī negāzētais. Vai varbūt arī šoreiz ūdenim nav nozīmes? Ko jūs ar to domājat? Nekļūstiet taču smieklīgi. Tā taču neesmu es. Jā. Vai tiešām? Bet sākumā jums ir jādzird mans stāsts. Es piedzimu kādā nelielā pilsētā uz Vācijas un Austrijas robežas. Man bija grūts liktenis. Bet tad parādījās iespēja izsisties cilvēkus. Es aizbraucu un mēģināju iestāties mākslas koledžā. Es taču tā zīmēju. Bet manu talantu neviens nenovērtēja. Un tad es varēju iet visiem priekšgalā. Un aiz manis gāja masas. Sākās cīņa. Mana cīņa. Anna, kaut kur dzirdēta biogrāfija, ne? Un turklāt vīriešu biogrāfija. Mums, Anna, vajag taisnību. Bet es redzu, ka no tevis to nevar dabūt ārā. Bet mēs esam profesionāļi un visu esam atkoduši paši. Reini? Jā. Tātad tu esi iesaistījusies organizācijā, ļoti bīstamā organizācijā, kas pārkāpjot visus cilvēciskās tiesības, visu, arī Ženēvas konvencijas 8. pantu, darbojas pret cilvēku, pielietot bioloģiskos ieročus. Jā. Tu saproti, ka nonākot nepareizās rokās, tie var izsaukt plaši postošas sekas, tāpēc arī tu nekād neņem citu ūdeni, vai ne? Tieši tāpēc. Gribat taisnību, ja? Jā. Labi, būs jums taisnība. Es jums parādīšu, ko es daru, ar ko es nodarbojos. Un, ja kāds gribēs atkārtot mājas apstākļos, tas ir iespējams. Šeit ir parādīta formula, kas visiem ir skaidra, vai ne? Un tātad. Es sāku ar to. Jā. Es esmu veltījusi šim darbam labākos savu mūža gadus. Vai mēs to rakstīsim? Jā, ņemiet vērā. Interesanti, ko tu darīsi. Man ir tāds šoviņiem. Jā. Kad tik neko nesastrādā. Jā, man taču godīgs cilvēks. Godīgs. Pierakstiet. Tas, kas man ir. Tas ir tā sīkums, es to katru dienu no rīta daru. Nu, tā kā, kad kafiju dzeru no rīta. Tad to mums neko. Bet tagad es jums parādīšu to, ka es esmu veltījusi tik tiešām nozīmīgu daļu savas dzīves. Es ceru, dārgie izpratinātāji, jūs to novērtēsiet. Sekojiet līdzi. Jūs kaut kādu dīvainu. Dīvainas maršrutu. Pavisam mērķīgi. Galva dūla. Kas vispār pie mums bija atnācis? Raivo,
6 gadu vecumā prata skaitīt līdz 69. How are you, Raivo? I'm fine, thanks for asking. Nē, pagaidiet, kopš kura laika jūs varat runāt angliski? Raivo, ir tāda lieta. Mēs atklājām tavas īstās saknes, tavas īstās skotu saknes. Labi, tā ir taisnība. Un vēl kas, tas bija tā citai reizē, bet patiesībā es jau ļoti sen ar visiem draugiem mācu skotu kultūru. Pateicoties skolotājai Annai Šmitei, iemācījies lasīt jau 10. klasē. Arnāt, pastāst lūdzu, kā tev izdevies iegūt tādus panākumus? Viss ir sasniegts smaga darba rezultātā. Tāpēc es vēlētos pateikties saviem vecākiem, savai māsai, ēdnīcas personālam, tehniskajiem darbiniekiem, trešā ceļa brālēnam, kur es nekad neesmu redzējis. Filmai Kurjers, jo tā ievies manā sirdī mīlestību pret tautiem, teletūriem, bet īpaši sarkanajiem poras kreditiem, Google tulkotāju, Niklāva Kakim, kurš ir man iemācīja visu, ko es protu, Māra Jurāna Daļa radēja, kas ir iedvesmojošākā mūzika, ko es esmu dzirdējis. Tā, vien neizprasu. Un skolotāji. Paga, runājot par skolotāju. Un saprotiet? Štikānas kundze arī ir trešā ceļa brālēns, kuru nekad neredzēja. Un tam brālēnam ir problēmas ar kukuļiem. Varbūt mēs kaut kā varam atrisināt šo lietu. Varbūt kukulis palīdzēs jums. Diemžēl šoreiz tas nestrādās. Tad man ir viena pēdējā vēlēšanās. Kāda? Jūs zināt kāda.
Numur 2. Zigmārs veltījis 937 stundas un 27 minūtes skatoties ugunsgrēku. Zigmār, kā veicas sportā? Oi, ziniet, sportā man veicas tik lieliski, man panākumi ir tik lieli, tīpaši šķērpnašana. Šķērpnašana, tā ir mana kaislība. Vai tiešām? Zinu, tu esi liels sportists, bet ļoti slikts melis. Labi, es atzīstos. Es visus šos gadus jums esmu melojis. Bet patiesībā mana sirds pieder daļslidošanai. Un es esmu pārliecināts, ka tagad mani vecāki būs vēl vairāk leposies ar mani. Tā kā skolas direktorei jūs paši saprotat jāievēro slepenība, tad viņas vārdā. Esmu apmierināta ar rezultātu. Domāju, ka tas nebūs iespējams, jo atmaskot tik krūtītus skolēnus nav vienkārši, bet jūs paveicāt neiespējamo. Muhahaha! 12. klases skolēni ir atmaskoti, un jāteic, ka es esmu pārsteigta, cik kreatīvi, radoši un mērķtiecīgi bērni mācās mūsu skolā. Misija ir pabeigta. Beidzot!